Dargie draugi, ir 2023. gada 24. februāris, un tas nozīmē to, ka ir pagājis jau viens gads kopš Ukrainas kara sākuma, un vēlējos dalīties nelielās pārdomās par to vispār, kas ir noticis. Šorīt esmu pavadījis lasot ziņas un atgādinot sev par visām zvērībām, kas ir notikuši visos apdzīvotos punktos, kur Krieva armija okupēja pēdējā gada laikā un pēc tam arī aizgāja. Un visi šie okupētie punkti bija saistīti un joprojām ir saistīti ar privāti īpašumu apzagšanu, joprojām ir saistīti ar zvērībām, kas iesaista civiliedzīvotāju nogalināšanu, spīdzināšanu un izvarošanu un tā tālāk. Tāpēc tas ir diezgan smags materiāls to lasīt, bet tas ir vēl smagāks materiāls cilvēkiem, kuri ikdienā ar to sastopās. Ja? Un man pēdējā gada laikā bija tā privilēģija iepazīt diezgan daudz Ukraiņus, it īpaši Ukraiņu bēgļus Latvijā, un mēs ar savu ģimeni mēģinām viņiem palīdzēt tā, kā mēs varam, gan ziedojot, gan arī ar padomu palīdzēt, gan citādi kaut kādā veidā. Un tās pārdomas ir tādas, ka neviens kara sākumā Eiropā nebija gaidījis, ka Krievija uzsāks tik milzīga apmēra karu, kas ir lielākais kara apmērs Eiropas kontinentā kopš Otrā pasaules kara. Neviens nebija gaidījis, ka Ukraina tik labi un tik veiksmīgi aizsargāsies un tik bravūrīgi to darīs un cīnīsies līdz pēdējiem. Neviens nebija gaidījis Krievijas pusē laikam, ka Eiropa un ASV tik ļoti palīdzēs Ukrainai, kā mēs palīdzam līdz šim. Un galā laikam neviens nebija gaidījis, ka tas karš gadu vēlāk, ka mēs joprojām runāsim par to karu, jā, un izskatās, ka tas karš turpināsies vēl diezgan ilgu laiku. Bet tās pārdomas ir tādas, dāmas un kungi, ir tas, ka, ja vēsture būtu izvērtusies nedaudz citādāk, Latvija varētu būt Ukrainas vietā. Mēs varētu būt tajā situācijā, kur Latvijas teritorijā ienāk okupantu tanki, okupantu karavīri, nodarbojas ar maradīrismu un nogalina civiliedzīvotājus un tā tālāk. Tas mums ir, diemžēl, ļoti pazīstams stāsts. Ja, manai ģimenei un simtiem tūkstošu ģimeņu Latvijā, es domāju, ka ir ļoti pazīstams stāsts, kas asociējas ar gan Padomju Savienību, gan pirms tam ar Padomju karaspēku ienākšanu Latvijā un ar izsūtīšanu ar Sibīriju. Ja, tā skaitā arī mana ģimene. Un tas ir diezgan smags materiāls, ja, kad mēs par to padomājam. Un es jums aicinu vienkārši novērtēt tas, kas mums ir, un atcerēties to, ka mēs dzīvojam drošībā, pateicoties tam, ka Ukraiņu kavarīri cīnās mūsu vietā pirmajā aizsardzības frontē. Viņi aizsargā ne tikai Ukraiņu, bet visu Eiropas kontinentu šobrīd. Jo ja Ukraiņa kristu, kas neizskatās, ka tas notiks tagad, bet ja viņi kristu, tad nu, Krievijas impēriskās ambīcijas ar to nebeigtos, jo atcerēsimies, kas notika līdz šim. Krievija okupēja Krīmu 2014. gadā, 2008. gadā pirms tam okupēja daļu no Grūzijas. Ja. Šīs impēriskās ambīcijas nekur, tas nav nekas jauns, tas vienmēr ir bijis. Ja. Tāpēc to ir jāņem vērā, un es ceru, un es, cik es analizēju informāciju, un cik es redzu, kas notiek pasaulē un Eiropā, cilvēki Eiropā un Amerikā ar vienu vairāk un vairāk saprot, kas Kremļa režīms ir pa fruktu un saprot to, ka viņu attieksme pret pagātni un viņu vēlme okupēt teritorijas un pakļaut sev vesels nācijas nekur nepazudīsim. Un ja Latvijā nebūtu notikuši daži ļoti nozīmīgi notikumi, kas man šķiet ir viena no nozīmīgākajiem notikumiem vispār Latvijas politikas vēsturē, atjaunotās Latvijas politikas vēsturē, proti 94. Gadā, ja nebūtu izveduši padomu karaspēku, un tagad tas liekas kā diezgan pašsaprotama lieta, bet tas atgādina, ka ir ļoti daudz bijušās Padomju Savienības republikas, kur Krievas karaspēks nekad nav bijis aizgājis. Ja? Un tās armijas bāzes ir palikušas, un šīs valsts bija, un joprojām ir, zināmā mērā, Krievijas ietekmējama. Un tās valsts nav nemaz tālu no Latvijas. Ja tas nebūtu noticis, nebūtu izveduši Padomju karaspēku 94. Gadā, mēs būtu pavisam citā situācijā. Ja nebūtu atnākuši pie varas tā laika politiķi, un es uzskatu, ka tomēr tas bija Vairis Vīts Freibergs līdera dotības,
Protams, ka te bija ļoti daudz cilvēku iesaistīti. Tas nav viens prezidents darbs, bet viņas līderi dotības, manuprāt, panāca to, ka Latvija tika iekļauta Eiropas Savienībā 2004. gadā, Latvija tika iekļauta NATO 2004. gadā, un 2007. gadā, lai gan mēs atdevām daļu savas zemes, bet mēs ratificējām robežu līgumu ar Krieviju. Un rezultātā atzinām tās robežas, kurās mēs dzīvojam šodien, mūsu mūsdienu robežas. Tāpēc jāņem vērā to, ka kritizēt politiku ir labi, un tā ir daļa no demokrātijas, un kritizēt, lai izceltu kaut kādas problēmas un risinātu tās, tas ir ļoti svarīgi, jebkurā demokrātijā. Bet jāatzīst arī to, ka ir notikuši kaut kādi fundamentāli, ļoti nozīmīgi notikumi Latvijas politikā, un ja tie nebūtu notikuši, tad visdrīzāk, ka mēs dzīvotu pavisam citā valstī, un iespējams, ka mēs jau būtu daudz lielākā Krievijas ietekmē, nekā mēs vēlētos. Tāpēc tā atziņa ir tāda, ka novērtējam to, kas ir dots, novērtējam to, ka mēs dzīvojam un guļam mierīgi, tāpēc, ka par mums šobrīd cīnās Ukraina un pa visu Eiropas kontinentu. Un cerēsim uz to, ka nākotnē mēs varēsim ar vien vairāk un vairāk nostiprināt Latviju. Ne tikai militārā ziņā, jo militāri runājot, es pieņemšu, es neatbalstu armijas iesaukumu visiem cilvēkiem. Es uzskatu, ka tā ir pārlieku sabiedrības militarizācija, un es domāju, ka tam jānotiek uz brīvprātības principu. Un es atbalstītu, ja es būtu pie varas, es atbalstītu tomēr profesionālās armijas uzlabošanu un stiprināšanu un finansēšanu vēl vairāk, jo profesionālā armija tomēr karo pavisam citādāk nekā nedodies kara gadījumā mobilizētie kareivi. Un to mēs arī redzam šobrīd Krievijas-Ukrainas karā. Šie mobilizētie cilvēki, kuriem faktiski nav nekādas militārās sagatavošanās no Krievijas puses, nu viņi mirst tur tūkstošiem, ja ne desmitiem tūkstoši. Un jāatcerās to, ka mēs dzīvojam un guļam mierīgi, kamēr Ukrainas pusē vairāk pa 100 tūkstošiem, vismaz tā ir atzīts, vairāk pa 100 tūkstošiem karavīru ir miruši. Es teiktu, ka abās pusēs noteikti, ka vairāk 100 tūkstoši mirušu un ievainoto. Es domāju, ka 10, ja ne vairāk tūkstoši mirušo iedzīvotāja. Nu, to visu skaitīs, pēc tam ļoti grūti to statistiku veikt kardarbības laikā ir īpaši. Bet mums jāturpina atbalstīt Ukrainu, kā mēs to varam, un vai arī labdarībā, vai valsts līmenī, protams, ka palīdzot militāri un humanitāro palīdzību un jebkādā citā veidā arī. Un es redzu Ukrainas nākotni vienīgais kā integrētu Eiropas Savienības un NATO dalību valsti, jo citādāk viss tās situācijas turpināsies, Krievija neapstāsies, un mums jādomā nopietni valsts līmenī, kādu nākotni mēs vēlamies izveidot sevi un saviem bērniem, lai mēs dzīvotu drošā valstī un nodrošinātu to, ka Latvijā nekas tāds nevarētu atkārtoties nekad, un ka vēsture nevarētu atkārtoties Latvijā nekad.